Maraclone, pici, pici. Nākamreiz vismaz svarīgākie orgāni paliktu veseli, tad būs. Un sveiki, vasadi! Šodien būs transplācija no Valmieras. Tā ir tāda kā vītējo motociklu sezonas atkošanas. Moto pavasaris saucās. Nu, re, paskaidrīt, cik te tautas lasas. Laiceč, viss par šo nedēļu. Nu, man pat vēl bišku cepanūšu. Bet vismai kā? Es teidās piekojums. A, okei. Tā. Aha, paldies! Tāj, kas ir sapulcējis? Tas ir viņi. Nu, moķi daudz, tā, kur mēs parkosimies? Tur kaut, a, tur izskatās, ka var, jā. Prieks tev satikt, mēs tev maz prezentīt, tev trīs moči un trīs tev štēles no raiderēm arī, nu. Nu, paldies, tev paldies. Tev būs, kā saka, arī štēle, nu, glāt, ko atcerēties pa mūsu ceļiem. Nu, tev plaķi iedos man, ja? Jā, barterās ir. Davai, vienu. Tas ir mocis, ar ko viss ir sācies, jā viņa. Jā, vienu. Es šo garā ar durvīm varas arī uzkulapēt kaut ko. Super, viss ideāli, viss kaut ko. Jā, davai, turās. Labi, laimīgi. Čau, Kas dukāta īpašniekam ir bardačokā parasti? Tā ir lupatiņa, varētu pamazgāt. Varētu cita lieta. Te mums notiek motogolfs. Motogolfs, kaut kas īpašnieks interesē. Bumbiņa. Tā ir nūja, jā? Jā, tā ir nūja, un tās ir bumbiņas jātrāp. Apakšajā caurumā te ir čupa čupiņš, augšajā staliņš. O! Motivācija liela, tā ir tik karstā dienā, ko? Dzesēšanai kaut ko, vai? Nu, jā, vajag. Var viņi skēsi? Nu, vienreiz jau var pamēģināt. Droši. Visu dzīvē, vai ne? Tā ir, ka tēmē uz augšu, tad jau tam visu dzīvē. Nu, neko šoreiz. Šoreiz, jā, aizpaliek. Mājās vajag patrenēties. Nu, nākošu gadu atbraukšu sagatavojies. Labi, lai veicas. Līdz man no tās līnijas līdz šitai ir jāizskrien ar riepam. Katra riepa savā kājā, vēlams nemokrīst. Šis laikam lielākā riepa uz labās kājas, vai ne? Nu, labrodzi. Kuram katram stecijā kāja ir? Nu, garāks kājas. Te jau vairāk privilēģis ir garākā kājā. Rekur īstu vīru disciplīnā. Tālāk te ir wheelie mašīna. Pirmi mēģinām ir tie grūtākie bija man. Bet nu labi, davai vēl teikt. Jā, jau sanāk. Progress pēc 10 minūtēm. Kas tad te par skaistumu? Starp citu šitā fondiņa diezgan interesanti izskatās. Nu, var redzēt, ka nav dukātists, ne, ar lupatiņu. Te dukāts. Te tas trecas, 7-4-DR. Nu, regu, kaut kas ir meklējis īsāko ceļu līdz šajienē. Šitie divi, laikam, ko pabraucu?
Va ko, pacepināsimies biški? Reicu var reku, mums ir sildēt navāk, jau 42 grādi. Jo, nebija tik traki. Tik ilgi nestāvējam rindā. Reizēm tie pulsveši mums ilgāk, vai nekāp uzbrauciņš. O, tos! Bet dieniņa šodien skaista. Cilvēki firmē mūs. Es firmēšu jūs. Esam tu 4 grādi, mums jauni rekordi, bet nu tu kā tik davai pasacītīs, rekordu viņi būs jau vītā, kur roku skatuvīti ir. Īstā dzēdzīt, lai biško nupuši nos grādas. Uzreiz te naslāpēsi nos. Nu karstumiņš nenormāls. Tagad esam atpakaļ atbraukuši uz bāzi. Tagad būs loterija. Nabalvos arī tas, kas tomēr disciplīnās bija, izcīnīja kaut kādas vītas rekordas, nu es tas nebija. Bet jā, un tad arī izlūzēs man pa numuriem, izlūzēsim mazums vinnēšu moto spā vai kaut ko tādu. Nu puš? Puš. Te sākas konkursa laiks, tagad pirmie konkursi notiek dāmām, motodāmām. Nominācijā pirmo vietu izcīnā Diana! Un viņai masāžu karte 50 eiro vērtībā! Nu kas? Nu kas var būt labāks par šo pusdienas moto pasākumā? Pēc meitiņu šova. Kā tev, Andri, patika veitenes kādu dejoja? Īstenībā? Ļoti labi. Ļoti labi. Vistāstīj, ko tu vinnēji? Un kas ir jādara, lai kaut ko tādu vinnē? Vajag ja pārējais ir krīs. Un tā tev uzdāvina ķīvē. Jā, īsumā, reku bija video, kur es skrēju ar riepām. Bet reku arī Andri skrēja ar riepām. Bet nu, viņš izpildīja manevrus. Veiksmīgi. Un lai nākamreiz vismaz svarīgākie orgāni paliktu veselī, tad būs aizsarglīdzekļi, jā. Kādi
No, diemžēl neko nevinēju, bet man nekas. Reku, tu kāds saulītē uzsilīs, laisim tas ātā. Čau, čau. Čau, čau, laimīgi. Biedris no Rēzeknes arī ir Dukati. Labi, biedri, visiem paldies, ka skatījās šo te video. Bija īstenībā baigi foršais pasākums, man patika. Un cerams, ka jums arī patika uz to visu nuskatīties. Un uz tikšanos nokšos video. Atā! Aha, nekas nenokavēts. Reku, es paspēju vēl uz Madonu atbraukt. Uz supermoto paskaties, ka obā, blieš, biedri.